atšķirīgs redzējums par uzņēmuma turpmāko darbību. Tāds bijis Latvijas dzelzceļa padomes galvenais pamatojums, atlaižot no amata līdzšinējo valdes priekšsēdētāju Māri Kleinbergu, par kura krēsla šķobīšanos ziņojām jau iepriekš. Par to Krišs Kairis. Iepriekš neoficiāli bija izskanējis, ka Latvijas dzelzceļa padome nav apmierināta ar uzņēmuma valdes priekšsēdētāja Māra Kleinberga darbu. Šodien kompānijas padome izskanējušo apstiprināja. Kleinberga pēdējā darba diena Latvijas dzelzceļa vadītāja amatā jau aizvadīta. Šis nav impulsīvs lēmums, un viņš arī nav viegls lēmums. Un tādēļ mēs varam teikt to, ka mūsu nākotnes redzējums ar esošo valdes priekšsēdētāju atšķirās. Mēs sagaidītu aktīvāku rīcību daudzos jautājumos. Kā šos konkrētos jautājumus padome minēja izmaksu mazināšanu, domstarpības par iekšējās kontroles un auditu neatkarību un pieejamo investīciju realizāciju pilnā apjomā. Tāpat līdzinājies valdes priekšsēdētājs neesot noslēdzis daudzgadu vīziju par dzelzceļa infrastruktūras un finansēšanas modeli. Padome uzsver, Kleinberga atlaišanas pamatā nav darbība, par kurām būtu jāvēršas tiesību sargājošajās iestādēs. Nekādus pārkāpumus, pilnvaru pārkāpumus vai nolaidīgu rīcību mēs valsts priekšsēdētājai darbībā neesam saskatījuši. Šajā solī padome atbalsta satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs, kurš sacīja, ka uzticis padomes spēja pieņemt lēmumus. Vienlaikus ministrs noliedz, ka viens no iemesliem Kleinberga atlaišanai varētu būt bijis politiskais spiediens. No manas puses nav bijis kāds uzstādījums, ir bijušas sarunas gan ar Kleinbergu kungu, gan arī ar padomu par to, kā es gribētu redzēt, ja jo mums ir drīzumā februāra beigās kopā ar Latvijas dzelzceļa vadību jāiet uz valdību, jāinformē kolēģi par to, kā uzņēmums tālāk strādās, kā samazinās izmaksas, kā reaģēs uz to esošo situāciju, meklēs jaunas darbības virzienus, un to esmu teicis, ka ar padomu es šeit strādāšu kopā, es no viņiem prasīšu rezultātu, viņi būs atbildīgi par to, kā mēs to sasniegsim. Uz vakanto pozīciju kompānijas padome jau tuvākajā laikā plāno izsludināt atklātu konkursu. Kleinbergs Latvijas dzelzceļa vadītāja pienākums pildīja kopš 2020. Gada. Iepriekš neilgu mirkli viņš bijis arī pagaidu valdes priekšsēdētājs. Atstājot darbu, amatpersona saņems kompensāciju ne vairāk kā 2 mēnešu algu apmērā. Tomēr konkrētu kompensācijas summu padome gan šodien nenosauca. Krišs Kairis, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.